Klasikā šovakar tikai pozitīvas emocijas. Cilvēku rindas pie biļešu kasēm, pilna sporta pils un labi spēlējoša teju visa Latvijas izlase. Štelmekers, Bagatskis, Helmanis, Vītols un Vecvagars. Ja grib, tad var. Un labi var. Alleluja! Dabūt biļetīti uz Latvijas spēli ar Šveici, kā izrādījās, nebija nemaz tik viegli. Jau stundu pirms sākuma pie sporta pilsas kasēm drosmējās līdzjutēji, kuras nemulsināja ne augstais laiks, ne arī iespaidīgā rinda. Šveices soda laukuma labajā stūrī lielisku Raimonda Bindelnieka piespēli saņem Aigars Vītols. Ar netveramu mājuņu kustību viņš atbrīvojas no Norberta Valisi un spēles pirmo grozu gūst Latvija. Bindelnieks labā pozīcijā atrod arī Jāni Laksu, vēl 3 punkti, sēž kā likts. Šveicieši neapmuls, bet atbild galvenokārt sava līdera Haralda Mražeka rokām. Un lai arī kopumā Latvija pārāk izvērsties viesiem neatļauj, acīm redzam buksē paša sadarbība. Laukumā nāk Ungārijas mača varonis Roberts Štelmachers. Izcīna bumbu zem savu grozu un ar varenu solo gājienu pāri visam laukumam jau pirmajā uzbrukumā norāda, kurš te būs īstais saimnieks. Robis ir neapturams arī no tālās distances, un pēc mirkļa viņam piebalso arī mūsu snaiperis Ainārs Bagatskis. Vītols filigrāni atdod piespēli Uvim Helmanim, un pēc mirkļa pats pielabo komandas biedra metienu. Aigara liederības koeficients ir augsts. Trešo reizi grozu viņš iekro ar savu aso caurgājienu. Papildinot šo zivens ofensīvu ar Štelmachera caurgājienu, vēl vienu Roberta Talmatienu un Helmaņa pēc meistarpauzes gultiem diviem punktiem no groza apakšas, plus viens Latvijai pēc pirmā puslaika. Ka mūsu komanda ir labāk, ja sāk pirmā puslaika nospēlēt neizšķirt, un otrā puslaikā tas mums dod papildu motivāciju. Nekā, ja mēs pirmo puslaiku vinnētu, tad varbūt atslābinātos un būtu lielāks problēma. Kā sniegdams apstiprinājumu saviem vārdiem, Arnis ir viens no tiem, kas sāk dzīt plaisu, līdz tam kā pulkstenis precīzajā Šveices mehānismā. Viens Arniņa Talmatiens pēc pāris minūtēm vēl viens. Latvijai ļauj izvirzīties vadībā. Un var tikai abrīnot pretinieku cīņas par, jo arī no mīnus 5 Šveice ne tikai atspēlējis, bet no jauna panāk 4 punktu pārsvaru. Armands Krauliņš meklē ierodas cīņā ar Mražeku un atroda to Kristapā Valterā. Adolfs kā plāksteris pielīp viesu līderim, savukārt pie pretinieku groza viņš paveic kaut ko fantastisku. Pēc neprecīzu Miglinieku Talmatienu viņš viesu šokējot savāc atlākšo bumbu un pēc mirkļa raida to arī grozā. Latvieši rāda raksturu. Kā lauva cīnās Helmanis un pirms pēdējās ceturdaļas 6 punktu pārsvars Latvijai. Pēdējās 5 minūtes jau ir kas īpašs. Pieeja savam grozam latvieši noslēdz ar visciešāko sekšanu kādu vien iespējama. Pretiniekiem pat elpot ir grūti. Tie sāk nervozēt, viens pēc otra laukumu ar 5 pīzīmēm pamet Valis, Čereza un Kollers. Ar pilnu jaudu šajā brīdī sāk darboties arī mūsu uzbrukums. Roberts Štelmacher pirmais metiens ir neprecīzs, bet Robis pats izlabo savu kļūdu. Pēc mirkļa navējošu triecienu pretiniekiem dod arī Latvijas tālā artilērija – Štelmachers un Miglinieks. Turpretīm jebkur šveiciešu uzbrukumu beidzas ar pilnīgu fiasko. Bumbu pārtvēr Štelmachers, nekavējoties dodas groza virzienā un sajūsmā liek noturīsēt Rīgas sporta pilī un tūkstošiem pie TV ekrāniem. Vēl vienu gandarījumu sniedzošu uzbrukumu pēc Roberta piespēles noslēdz Bagatskis un tā jau ir uzvara. Pirmā, ko šajā atlases ciklā mūsu basketbolistiem izdevies būt savās mājās, savu lielisko un uzcītīgo līdzjutēju acu priekšā. Alleluja Latvija! Ja grib, tad var un var tik ļoti daudz!